Piektais bonusa uzdevums. Atvainojos par iepriekšējā video ir tāds norautas beigas, kā saka, es sačkarējos meistarībā, bet jūs ideju par tolerācijām uztvērāt, es tam ticu. Ok, pie piektā uzdevuma. Create a replica set with the name WebPod and Image Nginx 1.16 and 3 replicas. There already is a pod running in the cluster. Make sure the total count of pods running into a cluster is not more than 3. Šis te ir killer code environments. Mēs šo te already running pod uztaisīsim ar rokām un replika seti strādā caur labeliem, tāpēc mēs šim te podam pieliksim klāt kādu labelu, lai tas būtu kaut kā atpazīstams. Tātad, vai nepareizais taps. Okay, run. System pod, nosauksim to tā, image httpd, tāds eksistē, created, okay, get pods, creating, kamēr ielādēsies, aizmirst būtisku lietu, vajag pielikt klāt labelu. Paskatīsimies ātri tam sintaksi. Labels, labels, labels. Lūk, labels šādi. Vai ir konkrēts piemērs? Environment var uzsetapot arī, protams, lūk, labels šādi. Ok, šobrīd šo te mēs izdzēšam šo podu. Ok, delete, pods, existen, pod. Izdzēšam šo podu. Un uztaisam system pod labels un sauksim to par key varētu būt tur, teiksim, tier un backend. Ok? Tā, šis pats mums ir. Tālāk mums vajag uztaisīt replica set, kurš pieprasa trīs replikas. Un tajā iekļaut šo te running podu. Ok? Tātad, replica sets nevaru izveidot no command line, tāpēc ejam atrast kādu piemēru. Create replica set. Tā. Replica set. How a replica set works when to use example. Lūk, mums ir piemērs. Ņemam šo te piemēru. Copy. Un tātad vi piektais uzdevums. Paste. Un
Skatāmies, ko mums te vajag izlabot. App, guestbook, name. Replica set name mums ir webpod. Copy. Paste. Tālāk mums ir labels, mums ir app, guestbook. Tāda mums nevajag. Un pie tier, ja es pareizi atceros, es ierakstīju back end. Tātad šis ir labels pašam replika set. Tālāk mums ir trīs replikas. Mums ir jāizmanto tie podi, kuriem ir labels tier backend. Un podi, kuru šis replika set veido, arī satur labelu tier backend. Un konteineri mums ir pieprasīti Nginx 1.16. Tas būs pie image. Un nosaukums, ieliksim vienkārši Nginx. Ok, kopumā ar to vajadzētu būt pietiekam. Let's test. Tātad, vēlreiz k get pods. Lūk ir mūsu man existing pods. Tālāk k create. F, piektais uzdevums, replika sets ir izveidots, k get replika sets. Replika sets šo mums vajag. Mēs redzam, ka ir replika sets no trīs podiem. Tad skatāmies, kas notiek ar podiem. Get, get, vai, pods. Mēs redzam trīs podus, kur ir izveidoti tikai divi šie te jaunie. Un tagad, ja es izcēsīšu šo te delete pod, existing pod, tad replika setam vajadzētu automātiski šo te aizvietot ar tādu podu, kādu replika sets saprot savā definīcijā. Skatāmies. Keiget pods. Voilà, jau tik ātri, 7 sekundes atpakaļ ir uzstartēts šis te pods. Ideju sapratāt? Visu labu!